Saņēmu vienu komentāru, kā jau es biju prognozējis, bioroboti, jeb programmu salikums sāk, kā lai teikt, protestēt par to, ko es daru un kā es to visu pasniedzu. Kāpēc es to daru? Tāpēc, lai šajos te cilvēkos ieslēgtu viņos esošās sajūtas. Viņos ir sajūtas, viņi sāk justies slikti, kad kāds cits dzīvo priecīgāk, laimīgāk, bagātāk un veselāk. Tas nozīmē, ka šiem cilvēkiem, kuriem nepatīk tas, ko es daru, tas, ko mēs ar sievu projicējam, viņi ir pret bagātību, laimi, prieku un veselību. Tas ir tās vērtības, ko šie cilvēki nes sabiedrībā. Tas ir viņiem svarīgs. Tāpēc jums ir svarīgi atpazīt šādu veidu cilvēkus, kuriem ir svarīgāk iet ciešanu ceļu, jo viņu mīlestība ir šis te ciešanu ceļš. Un šis cilvēks jautāja, cik es zinot cilvēkus, kuri var investēt 10 000 eiro gadā savā izaugsmē, un es personīgi zinu vairākus, bet kopumā tie ir 10–15% Latvijas sabiedrība. Un tie 10 un 15% Latvijas sabiedrība šī daļa pastāv tikai un vienīgi tāpēc, ka šie cilvēki ir vēlējušies savā dzīvē prieku, laimi, izaugsmi, realizāciju, veselību un tā tālāk un tā joprojām. Viņi ir varonīgi darījuši vairāk, lai sasniegtu šīs te minētās lietas, šo te dzīves līmeni. Ja jūs gribat iegalvot, kad būt trūkumā ir pareizāk un ir labāk, un tas jums sagādā lielāku prieku, tad es jums ieteiktu izskanēt cauri savas programmas, kuras jūs nesājat, saprast, kuram tas ir bijis izdevīgi jums iemācīt šo domformu, un kādu labumu dzīvē šī domforma jums ir devusi.